visas sirds esmu nodomājis. Jā. Vai mēs tā aicirdzēs, ka mēs ēdam mašīnā? Mūsu brokastis. Tagad ir... Cik bija? 8:45. Mēs pēdam un uzreiz ejam augšā. Sabi jau aizskrēja. Mēs dodamies šitās te jaukos rūķu kostīmos. Augšā uz Kaspara virsotni, mēs viņu tā sauksim. 3 stundu ceļojums. Mēs sākam biļetīt. Un tad... Super Raw Nature. Dabas parks. Pa dubļiem traukšā. Fun. Ciet? Jā. Apirk jau? Jā. Tas bija ātri. Divas studentu biļetēs. Tāpēc, ka Sabīna studē. Bet Kārlis ir students. Jep. Mēs galīgi nešmaucamies. Nu, mēs nošmaucām. Es nošmaucu. Laikam tā sanāk, ka es esmu vainīgs. 3 zlotus, kas ir 75 centi. Viena biļete maksā. Jā, bet mēs katru dienu kāpjam un katru dienu iekonomējam. Nu, divās dienās mēs jau vienu biļeti iekonomējam. Jā. Tā kā studentiem ir 75 centi biļeti, jā. Nu, 3 zloti. 3 zloti un pieaugušajiem ir 6 zloti, kas ir divreiz vairāk. Eiro 50. Aiziet augšā. Pateic, ka mēs... Mēs ko? Ka mēs šodien lielāku virsotni kāpsim. Nē, nepateica. Mēs šodien kāpsim uz lielo virsotni. Mēs pašu lielāko. Mēs tagad izmēģināsim, kā ir šitais. Kā ir būt. Kā redzēt Polijas robežu jau redzēt. Ko ne Polijas, bet Slovākijas. Mēs principā būsim uz robežas, jā. Un tad gatavojamies risī. Kādu dienu. Atradām to trako staizu miguļu, kas visu reizu. Mēs tagad esam kaut kā 1304. Jā. Vēl. Un 45 līdz Kaspara virsotnē. Rekur pirmais pitstops tiem tur vāģīšiem, trošiniekiem. Un rekur tur uzēt augstu vispār lielāk. Jā, iet pa trosīt. Un pazūd miglā. Tikai aizīts miglā. Es redzi, tur sniegs lejā. Aiziet. Vēl sniegas atties lejām, es tam augšā. Tu mums bišķi jau traki līst. Kamerā noņēma mikrofonu, ja sākās mesties gļuki, jo ka kaut ko kameru vairs neatpazīst. Tad viss laika ir aizlīst un neko nevar redzēt.
oficiāli esam debīli. Tad mēs neitam. Īsti nezinu kur. Īsti nezinu par kurienu. Doties atpār. Tāki grūti nostāvēt. Augstē! Višķīt aizvienš. Sotnieti kaut ko ir saprast vēl. Esam. Tieši tik, cik ir izplūdes, tik mēs jūtamies. Gandrīz 2000 metru augstumā. Mēs beidzot esam. Tajā kafēnīcā. Un tagad izgriezīšu drēbes. Viss rokas tik stīvs. Pieņemītē un pie tēņas ar ķiršu liķierīti. Ar jumtiņu. Tēņa ar jumtiņu. Laimīgi un slapji. Vēš redzi 38,9 km. Pārši. Nedaudz sasildījušies, nedaudz izgriezuši drēbes. Tikai es trīts tā, ka man klāp zobi un es lieku trīts. Man ir nenašāk, viss ir slapš. Un tāpēc mēs nolēmām, ka mēs lejā brauksim ar vilcēni. Jā, vismaz kājas būtu savas pašas spēles, nevis tāda sajūta, ka ir uzvilkti sūklīši virsū švamītes lapi. Jā. Arī būs jāatrīkstam pašam. Jā.
gājām. Tālīd būsim atpakaļ pie mašīnas. Tad būs atpakaļ mašīnā. Siltumā, mierā, klusumā. Nu, iet labi. Bet šodienai laikam piedzīvojam pietiks. Vai ne? Brauksim meklēt jaunu dzīvokli. Jā. Esam izmirkuši līdz kolam, principā. Līdz, jā. Labi, ka paņēmām ekstra drēbītes līdz. Jā. Tad tādā, ka mēs jau būtu arī sasluši ragā. Tā kā es. Mums vajadzētu piezvanīt uz to dzīvokli un pateikt, ka mēs esam gatavi. Bet jau tā jādarījā? Nu, tai kaimiņienai jāzvanīt. Nu, tā kā es braukšu tad. Piezvanīsim tagad, pateiksim, ka būsim... Mums jāpastāst, cik ilgi jābrauc, bet kad 10 minūtes, kad jau. Jā, braucam. Vakars veiksmīgi pavadīts. Esam ievākušies jaunajā Airbnb dzīvoklītī. Tā ir mūsu guļuma istabiņa, katram sava gultiņa. Tā nu sagadījies. Tualetē. Visi vienmēr zināt, kā tualetē skatās, vai ne? Ar sildītāju, garžāvātāju. Tā ir mūsu dzīvojuma istabiņa. Sveiki, sveiki! Virtuvīte. Sāpūtēs ir ļoti gažīgas vakariņas. Un ietestējam viņu dzērienu soplica, vai nu kā viņi tur saucās, palikušas pēdējās pilītes. Pilītes, lai izgaršot līdz galam. Dievs svētī pēdējās pilītes. Nu, kā to šodien? Nu, tā kā šī... Tavi redzi? Es nav stresies. Šī... Nu, šis šodienas pārgājums bija samārā īs. Bet... traks. Un mēs diezgan ātri jau bijām šeit, kaut kur divos pa dienu, vai ne? Divos mēs iečukojāmies, jā. Bet ir bija sajūta jau, ka ir pagājusi visa diena. Ļoti traks kāpiens augšā. Ļoti traki laikapstākļi. True. Bet tagad, nu, mēs vienkārši gaidām, kad izžūs visas drēbes un zābaki. Un jā, kāpjam, izžūs. Un tad mēs rīt kāpjam tālāk. Ui. Jā, bet rīt varbūt mēs iesim tomēr tādu vieglāku maršrutu līdz diviem ezeriem. Jā. Iesim šeit un šeit. Šeit augšā ezeri. Un tad tur lejā. Un kādu dienu rīsī? Kādu? Vai arī mēs rīt varam iet uz to ūdenskritumu? Nu labi, kreš. Rīt, no rīta izdomāsim, skrējumies. Rīt.